Sveiki, jau labdien visiem! Paldies par aicinājumu piedalīties. Godīgi sakot, tad, kad man aicināja, es šo tēmu izdomāju, bet uz to brīdi man nebija vēl datu un nebija skaidrības, ko es varēšu pastāstīt. Tā kā tas, ko es esmu šeit ieraudzījis un stāstījis, ir kaut kādā ziņā man pašam arī jaunums un pārsteigums. Tātad, mēģināšu atbildēt uz jautājumu, vai ir mainījies muzeja apmeklētājs pēdējo 10 gadu laikā, un, ja ir mainījies, tad kādas ir būtiskākās izmaiņas? Tad, kad es sāku pie šīs tēmas strādāt, nebiju iedomājies, ka visbūtiskākā izmaiņa, protams, ir pandēmija un tas, kas ir saistīts ar pēcpandēmiju. Man kaut kā priekšstatā bija, ka, ja mēs paņemam 11 gadu muzeja apmeklētāja datus, tad mēs tur visu kaut ko interesantu ieraugām, kas, protams, tā ir. Bet tad, kad atnāca pandēmija un šie 2 gadi, kas ir pagājuši šajā zīmē, noteikti visu to, kas ir 11 gadu posmā attīstījies un mainījies lielā mērā, uzliek uz jautājumu zīmes, un mēs nezinām, kā tas izpaudīsies tagad uz priekšu. Un tas būs redzams arī slaidiņos tālāk. Visus datus, ko es šodien izmantoju, tie ir dati no kultūras patēriņa un līdzdalības ietekmes pētījuma. Šāds pētījums notiek regulāri jau kopš 2008. gadu Latvijā. Sākotnēji pašā sākumā, 2008. 2007. gadā, tā bija Roberta Ķīļa iniciatīva šādu pētījumu veikt. Jau vairs neatceros, kādos kontekstos, kādēļ viņš toreiz par to iedomājās un sāka pie tā strādāt, bet tā tas bija. Tajos laikos tas vēl bija komercsektora pētījums, tagad pēdējos jau diezgan padaudz gadus tas ir Kultūras ministrijas finansēts pētījums reiz 2 gados. Un papildus mazliet izmantoju arī Kultūras ministrijas apkopotos Latvijas akreditēto muzeju statistikas datus, par kuriem liels paldies Janai ministrijā, kura ļoti rūpīgi strādā pie šiem datiem, un tie vienmēr arī gan zinātniskā, gan lietišķā pētniecībā ir ļoti, ļoti labi izmantojami, jo ir ļoti labi apkopoti un apstrādāti tā, ka tiem var ticēt un izmantot zinātniskajā darbībā. Uzreiz man jāsaka, es rādīšu situāciju tikai par visiem muzejiem kopumā, un pilnīgi noteikti uz kādiem atsevišķiem muzejiem šīs tendences nekādā veidā neatiecās. Īpaši tas ir sakāms par kādiem lielajiem muzejiem, un tā skaitā maziem muzejiem, kuriem ir specifiska auditorija, kuriem šīs kopējās tendences, ar kuriem nesasaugsies. Nosacīti divās daļās es esmu sadalījis šodien savu stāstījumu. Pirmkārt, pirmajā daļā gribēju mazliet parādīt, kā vispār izskatās muzeja apmeklējumi, muzeja apmeklētājs, tāds kopskats uz muzeju apmeklēšanu. Un otrajā daļā tad jau mazliet konkrētāk tieši par muzeja apmeklētāju raksturojumiem dažādos sociāldemogrāfiskos aspektos. Pirmkārt, viena tāda interesanta lieta, kas varbūt ar ko daļa no jums ir sastapusies jau iepriekš pētījumus skatoties. Ja mēs skatāmies uz muzeju apmeklējuma datiem, tie ir dati, kurus uzkrāja un publicēja Kultūras ministrija, tad mēs redzam līdz 18. gadam. Es šeit esmu ņēmis 18. gadu kā pēdējo pirms pandēmijas, jo man pēc tam arī aptauju dati ir 18. gads pirms pandēmijas jaunākie dati, jo 19. gadā nebija pētījumu kultūras patēriņā. Un tad mēs šajos datos redzam ļoti izteiktu apmeklējuma pieaugumu. Ja rēķinām uz 1000 iedzīvotājiem, tad 10 gados pirms 18. gada tas pieaugums praktiski ir dubultā. Uz katriem 1000 iedzīvotājiem 2018. gadā ir 1944 apmeklējumi. Tātad viens iedzīvotājs, ieskaitot zīdaiņus, ir apmeklējis muzejus 2 reizes gadā. Savukārt, ja mēs skatāmies uz mūsu aptauju datiem, tie ir
dati, ko mēs iegūstam iedzīvotāju aptaujās, tad šajā pašā laika periodā pilnīgi pretēju tendenci mēs redzam. No 14. līdz 18. gadam ir samazinājies to iedzīvotāju īpatsvars, kur ir teikuši, ka viņi ir apmeklējuši muzeju vismaz vienreiz gadā. Ja 14. gadā 54% iedzīvotāji teica, ka ir bijuši muzejā, 18. gadā 46%, kas šķietam ir pilnīgi pretrunā ar šiem apmeklējumu rādītājiem, bet skaidrojums ir tīri statistisks un dod arī papildus tādu secinājumu par to, kas raksturo muzeja apmeklējumu šobrīd. Tātad, pirmkārt, šie statistikas dati rāda apmeklējumus. Tās ir visas reizes, kad apmeklētāji ir vēruši muzeja durvis, neatkarīgi no tā, ka viens cilvēks ir gājis 10 reizes, cits ir gājis 1 reizi. Šīs divas personas ir saskaitītas manā minētā piemērā kā 11 reizes. Savukārt, tad, kad mēs aptaujā vaicājām, vai jūs esat bijuši muzejā, tad mēs uzskaitām katru apmeklētāju tikai 1 reizi. Un neatkarīgi no tā, ka viņš ir bijis 10 reizes, mēs tāpat viņu skaitām, ka tas ir apmeklētājs, kurš uz muzejiem iet. Ja mēs paņemam 18. gada datus, no aptāvis 46% ir bijuši muzejos un pārreikinam uz visiem iedzīvotājiem, tad iegūstam, ka no Latvijas iedzīvotājiem uz muzejiem ir devušies aptuveni 650 tūkstoši iedzīvotāji. Savukārt šo skaitu mēs varam attiecināt uz 3,76 miljoniem apmeklējumu un iegūt, ka vidēji viens no tiem iedzīvotājiem, kas uz muzejiem ir devies, ir gājis uz muzejiem praktiski 6 reizes gadu laikā. No kā izriet, ka tie, kas vispār iet uz muzejiem, tie nav, tie visbiežāk ir tie, kas iet regulāri uz muzejiem. Vai vismaz vairākas reizes uz muzejiem, nevis tādi, kas muzejā bijuši tikai 1 vai 2 reizes gadā. Šī ir atšķirība muzeju apmeklētājiem no ļoti daudzām citām kultūras aktivitātēm, ko mēs kultūras patēriņu pētījumā skatāmies, kur visbiežāk apmeklējums ir 1 reizi gadā vai 1, maksimums 2 reizes gadā. Tad muzejiem tas vidējais apmeklējuma biežums ir 3-4, nu šeit statistikā, kā redzams, 5. Bet ko šī atšķirība nozīmē? Tā nozīmē to, kas samazinās iedzīvotāju īpatsvars, kuri apmeklē muzejus, bet vienlaikus tie, kas apmeklē, to dara arvien biežāk, kas nozīmē, ka muzeji spēj rosināt regulārākam, biežākam apmeklējumam tos, kas jau ir piesaistīti, bet tāds izaicinājums joprojām saglabājās piesaistīt arī tos, kuri līdz šim nav bijuši muzejos. Un cits starpā šādā kontekstā interesants ir būtu salīdzinājums, es šeit neliku datos, bet izstāstīšu, ka teātru jomā ir atšķirīgs tendences. Tur mēs šajā pašā 10 gadu periodā redzam, ka gan palielinās teātru apmeklējumu rādītāji, gan arī to iedzīvotāju īpatsvars, kuri dodās uz teātriem. Tas nozīmē, ka teātri vienlaikus gan palielina apmeklējumu biežumu, gan piesaist jaunus apmeklētājus, kur iepriekš nav gājuši uz teātriem. Un varbūt meklējot kaut kādas skaidrojumus, kādēļ un kas ir rosinājušos šo pieaugošo apmeklējumu un regularitāti, šeit es tā mazliet paspēlējos ar informāciju, ko mēs gatavojām pirms pāris gadiem veicot tādu lielāku muzeju jomas izpēti, tur mums bija sagatavota tādu laika skalu ar dažādiem būtiskiem notikumiem muzeja nozarē, muzeja jomā. Un ja mēs to saliekam paralēli šiem apmeklējuma rādītāju skaitļiem, tad principā tas, ko mēs redzam, ka šīs secīgās liela mēroga aktivitātes muzeja jomā noteikti ir viens no iemesliem, nu kā Rīga kultūras galvaspilsēta, kā lielo populāro muzeju rekonstrukcijas atvēršanas, pēc tam atsevišķas lielās izstādes, tā skaitā muzeju nakts līdz kaut kādam gadam noteikti ir bijis liels pienesums šiem kopējiem apmeklējumu rādītāju pieaugumiem. Tāpat kā pēdējos gados attiecīgi šie notikumi, ko mēs atceramies bez pieminēšanas. Otrs opskats, ko es pavisam mazliet gribēju iezīmēt, kā izskatās muzeja apmeklējums citu kultūras aktivitāšu kontekstā, un šie dati, ko neviens pagaidām vēl nav redzējis, izņemot jūs,
arī kultūras ministrija kā pasūtītājs, bet viņi ir atļāvuši šeit izmantot šos datus. Tie ir dati par to, ko Latvijas iedzīvotāji pēdējā gadu laikā kādās kultūras aktivitātēs ir piedalījušies. Tas, ko es gribēju šeit vienu aspektu tikai pieminēt un kādā ziņā uzsvērt, ka, ja mēs skatāmies, cik daudz ir tie iedzīvotāji, kas ir devušies uz muzejiem, tātad 23%, tas ir praktiski tikpat liels īpatsvars no Latvijas iedzīvotājiem, cik ir devušies uz populārās mūzikas koncertiem. Un tas tā ir bijis arī pirms pandēmijas. Tas priekšstats ir tāds, ka populārās mūzikas koncerti, ka tie var piesaistīt ļoti masveidīgi, ļoti, ļoti daudz iedzīvotājus, bet ja mēs skatāmies šādā veidā, pēc mūsu aptāju datiem, tad tas īpatsvars, ko piesaist popkultūru, popmūzika, arī muzeji tikpat daudz iedzīvotājus spēja piesaistīt. Tie nav tie paši iedzīvotāji visdrīzāk. Ja? Daļa būs tie paši, daļa nebūs. Bet tādā statistiskā, ja mēs gribam salīdzināties, ja tas ir nepieciešams kādam, tad šis ir tāds labs popsīgs aspekts, ko noteikti var rādīt. Un cita starpā, ja mēs skatāmies apmeklējumu un pēdējā mērījuma gadā pirms pandēmijas, tas 18. Gads, kad kultūras patēriņa pētījums bija un tagad 22. Gadā, tad šie kritumi, protams, ir visās aktivitātēs, bet stops, kur visbiežāk iedzīvotāji piedalās, praktiski nav mainījies un ir tāds pats, kāds tas bija arī 18. Gadā, tikai ar daudz lielākiem iesaists rādītājiem. Ja skatās uz izmaiņām no 8. Līdz 18. Gadam, tad nosacīt var redzēt tādas trīs attīstības virziens, kur ir aktivitātes, kur iedzīvotāji iesaista pieaug, palielinās, tie ir pilsētas pagasta svētki. Šeit vienmēr mums ir bijusi diskusija, vai tā ir kultūra vai nav. Mēs esam paukuši pie tā, ka tas kā atskaits punkts mums vienmēr ir bijis anketā, jo rāda. Tā vienmēr ir bijusi populārākā aktivitāte, teiksim, tajās mūsu mērījumu anketās. Un kā atskaits punkts tas ļoti labi der, skatoties pārējās jau, ja tā drīkst teikt, tīrās kultūras aktivitātes. Tātad pilsētas novadsvētki vienmēr ir bijis tas, kas piesaist visvairāk iedzīvotājs, atrakcija izklaides pārki, populārās mūzikas koncerti, teātra izrādes, tās ir aktivitātes, kur no 8. Gada vienmēr un katru gadu bijis pieauguma tendence bez izmaiņām. Tad otra daļa ir aktivitātes, kur iedzīvotāji iesaisti ir samazinājusies, grāmatu lasīšana, kultūras pasākumu vietējā kultūras centrā, bibliotekas, kultūras pārraides televīzijā, visbūtiskākais samazinājums, kinoteātri un vietējās balss, zaļumbalss. Arī diskutabls vienmēr bijis, vai vietējā balva ir kultūra. Un savukārt muzeji iekļaujās tādā visam nelielā kategorijā, kur 11 gadu periodā ir mainīgas tendences, līdz 14. Gadam pieaugums, tur praktiski arī 16. Tas rādītājs praktiski tas pats statistiski, kas 14. Un pēc tam ir samazinājums. Līdzīgi arī amatieru kolektīvu pasākumiem, bet tur otrādi tā tendence, kur sākumā bijis vairāk pēc samazinājums, un tad atkal ir pieaudzis. Tā kā mēs nevaram teikt, ka muzejiem šajā 11 gadu periodā ir vai nu bijusi pieaugoša vai samazinoša, muzejiem ir bijusi mainīta šī attīstības tendence. Un trešais kopskata aspekts pandēmijas ietekme. Šeit atkal gribēju tikai akcentēt, ka, ja mēs salīdzinām 18. un 22. Gadu, tad muzeja ir viena no tām top 5 kultūras aktivitātēm, kas visvairāk ir cietuši no pandēmijas ietekmes. Bijis vairāk auditoriju ir zaudējuši vismaz uz šobrīd. Amatieru kolektīvu pasākumi vietējā mērogā, pilsēta pagastsvētki, protams, kultūras pasākumi vietējā kultūras centrā un tad muzeji un atrakcija izklaides pārti. Kā šī situācija mainīsies nākamgad vēl pēc tam, droši vien šīs pandēmijas ietekmes mums būs vērts vairāk analizēt vēl pēc 2-3 gadiem, kad ir redzams ilgāks kaut kāds termiņš, kā iedzīvotāji atgriežās vai neatgriežās tajās vai citās aktivitātēs. Un otra daļa, kas ir šī galvenā tēma, par kuras plānoju šodien pastāstīt, bet viņa nebūs garāka nekā pirmā,
ir tāds tūplāna skatījums uz muzeja apmeklētājiem, kā es to nosaucu toreiz un tagad, bet principā es rādīšu tās izmaiņas no 8. līdz 22. ik pat tiem 2 gadiem. Uzreiz pateikšu būtiskāko secinājumu, ko jūs pēc tam arī caur visiem tiem svaidiem redzēsiet, ka, ja skatās uz 2008. Gadu, tad tur dažādās sociāldemogrāfiskās grupās, piemēram, pēc dzīmuma, pēc vecuma, tautības, ir ļoti līdzīgi muzeju apmeklējuma rādītāji. Savukārt pēc 8. Gada līdz 14. Gadam situācija mainās. Nu, teiksim, viena grupa kļūst aktīvāka muzeja apmeklēšanā, cita mazāk aktīva. Un pēc 14. Gada tās tendences tur principā maz mainās, un tad iestājas pandēmija, pēc kuras atkal var redzēt, ka kaut kādas, acīm redzot, būs izmaiņas, bet jau no 22. Uz priekšu, kur mēs šobrīd vienkārši to 22. Esam noķēruši. Un kas man šķita interesanti, ko es nebiju gaidījis, ka ir atsevišķas sociāldemogrāfiskās grupas, kurām aktivitāte kultūras iesaistē, nu, šodien mēs runājam par muzejiem, bet tas arī citās kultūras iesaistēs ir redzams, tātad tās, kas ir bijuši iepriekš aktīvākas, tagad pēc pandēmijas ir izteikti mazaktīvākas. Piemēram, vienmēr kultūras patēriņā ir aktīvas bijušas ģimenes ar nepilngadīgiem bērniem. Un šeit arī par muzejiem dažas slaidas vēlāk es parādīšu, ka šai grupai šobrīd kultūras aktivitāte ir samazinājusies un turpina samazināties. Tas varbūt man tas bija interesanti ieraudzīt. Un tagad dažos slaidos par šiem konkrētiem sociāliem aspektiem mazliet. Ja, tad es pirms par dzimumu. Un es pieminēšu tur slaidā ar visā tie datiņi, es pieminēšu to, kas man šiet uzmanības vērtāts. Tas, kas man attiecībā uz dzimumu, šķita interesanti, un visi šie dati attiecās uz muzeja apmeklēšanu. Kā no 10. līdz 14. gadam ir diezgan izteikts tāds pieaugums vīriešu interesē par muzeja apmeklēšanu. Kas, protams, tur ir saistīts gan ar muzeja nāk aktivitātēm, gan ar 14. gada Eiropas kultūras galvaspilsētu, bet šis man šķita tā ļoti interesanti, bet pēc tam šī aktivitāte atkal samazinās, nu, tā tad nav noturīga, kā piemēram sieviešu mērķi grupā, un pēc tam uz pandēmiju, pēc pandēmiju, nu, mēs vēl nezinām, vai mēs esam pēc pandēmijā vai ne, bet es nosacītu savus par pēc pandēmiju 22. Gadu, tur mēs redzam, ka sievietes it kā atgriežās muzejos, bet vīrieši interesi par muzejiem turpina samazināties vismaz uz šo brīdi. Tātad ir bijis kāds periods, kur veiksmīgāk ir piesaistīts, un tagad pandēmija atkal ir ļāvus vīriešiem palikt mājās. vecuma aspektā. Tagad mēs runājam par muzejiem, diezgan bieži, nu, es dzirdu arī tādu tēzi vai hipotēzi, ka tas pamatā ir, droši vien tur vairāk iet vecāku gadagājumu cilvēki, ne obligāti seniori, bet ne jaunieši. Pētījumos, vismaz mūsu datos, nekad tas tam nav bijis apstiprinājums tieši otrādi. Vienmēr jaunieši bijuši aktīvākā grupa. Nu, mūsu aptaujās tie ir jaunieši no 15 gadiem. Mēs ar jaunāku vecumu grupu šajos lielajos pētījumos nestrādājam, jo tur dažādas metodoloģiskas problēmas, kādēļ tas nav tik viegli pētāma mērķu grupa. Bet mūsu dati vienmēr ir rādījuši, ka jaunieši ir aktīvākā mērķa grupa, bet interesanti šeit ir dati par 45-54 gadīgiem, kuriem pēkšņi pēc 10. Gada, tā ir šī gaiša zilā līnija, kuriem pēkšņi starp 10. un 14. Gadu ir ļoti izteikts interesi pieaugums par muzejiem. Man starp citu lielākai daļai no šīm izmaiņām, ko es šeit sāku un stāstu, man nav izskaidrojumu, tā kā, ja jums jebkam no šī ir, tad būtu interesanti pēc tam dzirdēt vai atrakstiet man vai mums uz akadēmiju. Tas ir viens. Otrs, pēc pandēmijas, mēs skatāmies pēc 2022. Gada, tad interesanti, ka tāds neliels interesi pieaugums ir tieši senioru grupā. Nu, tas ir neliels 16-18, bet jebkurā gadījā viņš ir redzams. Savukārt kritums 55-64 gadīgi, bet tas jau ir pēc. Nu, pandēmijas, ja, jo 20. Gadā ir 26, un savukārt 22. Gadā tur ir, turpinās, nu, kā samazinājums. Arī nezinām atbildi šobrīd.
Nodarbinātības aspektā, ja šeit ir ļoti daudz līkums, bet es atkal jau uzakcentēšu to, kas, uz ko ir vērts šeit skatīties. Pirmkārt, tu vērts paskatīties uz dzelteno līniju, arī ļoti interesanti no 8. Gada līdz 14. Gadam, ierēģiem un speciālistiem ļoti izteikti pieaugusi interesi par muzeju apmeklēšanu. Viens skaidrojums iespējams statistisks ir tāds, ka ir mainījusies pašu speciālistu un ierēģņu vecuma struktūra, respektīvi paši ierēģņi un speciālisti mainījušies, nevis ka tie paši, kas bija 8. Gadā un ka viņi pēkšņi sāk iet uz muzejiem, bet vienkārši tie citi cilvēki un gados jaunāki cilvēki varbūt ir vairāk ienākuši darba tirgu. Un otrs vēl jau interesantāks pieaugums ir sarkanā līnija, kur no 10. Līdz 16. Gadam, un šī sarkanā līnija tie ir bezdarbnieki, ja 10. Gadā 27% bezdarbnieki teica, ka ir bijuši muzejā, tad 16. Gadā 40%. Diemžēl nezinu, vai ir bijuši kādas specifiskas aktivitātes uz šo mērķu grupu, ja tādas ir bijuši, tas varētu būt skaidrojums, ja nav, tad arī ļoti interesanti kādēļ. Savukārt pēc pandēmijas ļoti izteikti samazinājums šai mērķu grupai, kur tikai 8% 22. Gadā mums teica no bezdarbniekiem, ka ir bijuši muzejos. Cita starpā šie dati interesanti kontekstā ar šīm iniciatīvām par labbūtību, labbūtības veicināšanu ar īpašo grupu, sociālo grupu iesaisti. Arī šādā kontekstā uz šiem datiem var skatīties. Ģimenes ar nepilngadīgiem bērniem šo iepriekš jau minēja, un šeit kā reiz var redzēt šo tendenci, ka pēc pandēmijas ģimenes ar nepilngadīgiem bērniem arvien mazāk dodās muzejiem, bet interesanti, ka ģimenes bez nepilngadīgiem bērniem, nu tur ir mazs pieaugums, bet vismaz tur nav kritums. Un šādā kontekstā arī tas ir pilnīgi atšķirīgi, kāds ir bijis iepriekš, kur arī mēs varam redzēt tur iepriekšējā šīs līknes, kur tie, kas ģimenes ar maziem bērniem, līdz 16. Gadam tur izteikts pieaugums aktivitātē muzejums. Tautība. Tautības aspektā un runājot par muzejiem, datos vienmēr ir bijis novērojama tāda interesanta tendence, ka muzeja ir viena no ļoti retām kultūras aktivitātēm, kas vienlīdz sekmīgi iesaist gan latviešu, gan krievu tautības iedzīvotājs. Praktiski vienmēr tas īpatsvars ir bijis vienāds. Un šeit arī pēc pandēmijas, mēs redzam, ka tās tendences ir mainījušās, un latvieši atgriežusies, un krievu tautības iedzīvotāji mazāk devušies uz muzejiem, nekā tas ir bijis iepriekš. Izglītības aspektā interesantākais, ka ļoti izteikts samazinājums muzeju apmeklējumā tiem, kas ir ieguvuši profesionālo video vai video speciālo. Vispār ar profesionālo izglītību to mēs pēdējos gados piefiksējam, ka ja iepriekš salīdzinoši sekmīgi kultūras sektors piesaistīs šīs mērķgrupas pārstāvis, tad pēdējie kaut kādi, nu vēl pirms pandēmijas aptuveni 2 gadi, kur mēs praktiski visās aktivitātēs novērojam kritumu iesaistas. Arī mums nav viennozīmīgs skaidrojums, tikai kā fakts, ka profesionālu izglītību ieguvušie iedzīvotāji arvien retāk piedalās kultūras aktivitātēs. Un pēdējie 2 slaidi, es redzu, ka es jau praktiski es iztērēju savu laiku, bet pēdējie 2 slaidi man vēl reģionālā kontekstā un dzīvesvietu kontekstā šeit interesanti, ka 2008. Gadā aktīvāki muzeja apmeklētāji bijuši pilsētnieki ārpus Rīgas, ne Rīgas iedzīvotāji, bet pēc tam Rīgas iedzīvotāji vienmēr ir bijuši aktīvāki muzeja apmeklētāji. Un šis saglabājās arī pēc pandēmijas, kur atkal mēs Rīgas iedzīvotājiem redzam pieaugumu, savukārt citu pilsētu iedzīvotājiem un īpašu lauku iedzīvotājiem, muzeja apmeklējuma rādītāji turpina samazināties vismaz uz šo brīdi. Reģionālā kontekstā interesanti Latgale, zilā, tumšzilā līnija,
kur 14. gadā Latgales iedzīvotāji bija otri aktīvākie muzeja apmeklētāji aiz Rīgas iedzīvotājiem. Savukārt pēc tam šis īpatsvars ir samazinājies, un tagad pēc pandēmijas Latgalē ir viszemākais muzeja apmeklējuma rādītājs. Ļoti interesants arī dzeltenā līnija pēc pandēmijā, kur pierīgas iedzīvotāju muzeja apmeklēšanas aktivitāte ļoti būtiski samazinājusies, kas varētu būt daļai, vismaz daļai saistīta ar darbu mājās. Ne visi ir atgriezušies ofisos, diezgan daudz nav atgriezušies ofisos un varbūt arī neatgriezīsies, kas droši vien netieši ietekmē arī šos apmeklētāju rādītājus. Un pat pēdējais slaids, tāda mēs iepriekš neesam to šajos pētījumos darījuši, šogad izdomājam pamēģināt, un tad es izdomāju, ka šeit varētu parādīt, vai ir atšķirības kultūras aktivitātē, ja mēģina korelēt ar paaudzēm. Tad diezgan populāra teorija, ka paaudžu intereses un aktivitātes atšķirās. Viennozīmīgi es vēl nevaru atbildēt, bet paņemot tikai muzeja apmeklējumu, un šie ir muzeja apmeklējuma rādītāji, it kā tā tendence šeit iezīmējās, ka pēdējās trīs paaudzes ar vienu vairāk interesējās par muzeja apmeklējumu. Es domāju, ka es ar tādu ziņu varētu noslēgt. Pieņēmu, ka diezgan pozitīvi. Diemžēl man sanāca tā, ka šīs paaudzes ilustrējot kaut kā sanāca viena sieviete pret četriem vīriešiem, bet nu, tā sanāca, jā, es atvainojos, es nav speciāli tā atlasīts. Ilgi meklēju, vai sanāk arī kāda atpazīstamāks sieviešu figūras jaunākajā vecumā nepaspēja. Paldies, lai veicās, ja jautājumi es labprāt atbildēšu, un ja skaidrojumu, nu, labprāt paklausīšos, vai droši atrakstiet vēlāk, vai piezvaniet. Paldies. Paldies, Gina, par ļoti interesantu un, man liekas, ka muzeja darbiniekiem noteikti vērtīgu stāstījumu, jo mazliet varbūt pat lauza kaut kādus mītus. Man gan, es skatoties uz to, ka pieaug skolēnu skaits, es to varētu saistīt, protams, ar veiksmīgo Latvijas skolas somas projektu, kas pat par sevi uz muzejām saicina daudz vairāk skolēnus. Un man ļoti iepriecināja šis pēdējais slaids, ka pārliecinoši lielākā muzeja apmeklētāja grupa ir šī digitālā paaudze, šie jaunieši, tātad muzeji kaut kādā veidā ir spējuši viņus sasniegt, un iespējams pandēmija ir bijis viens no tiem brīžiem, kad es spējuši uzrunāt, bet es ātri vienkārši pirms dodu vārdu nākamajam referentam gribētu paprasīt, kā jums liekas pēc šiem pētījuma datiem vai vispār var spriest par muzeja apmeklētāju vērtībām? Kā vai viņas ir mainījušās un kādas vispār sabiedrībā ir vērtības spriežot pēc šiem muzeja apmeklētāju datiem? Mēs neesam uzreiz, saku, mēs neesam šādā kontekstā pētījuši un skatījušies. Es domāju, ka muzeju apmeklēšana kā tāda, ka tur tāda tieša korelācija ar vērtībām visdrīzāk nav vai ir vāja, bet ja mainās vecuma grupas vai šīs paaudzes, kuras vairāk vai mazāk dodas uz muzejiem vai kādām citām kultūras aktivitātēm, tad caur šo paaudžu dalījumu un vecumu dalījumu droši vien ir atšķirības vērtībās, bet konkrētāk es, diemžēl, jā, nevaru atbildēt. Bet ir pētījumi, es gan neesmu droši, vai tur ir iekļauta muzeja apmeklēšana, bet ir tā saucamie Eiropas sociālo vērtību pētījumi, kur Latvija arī piedalās, kur vērtības tiek analizētas. Tagad pēc šī jūs jautājuma es piefiksēšu sev un paskatīšos, vai tur ir arī iespējams identificēt muzeja apmeklēšanu. Ja jā, tad, teiksim, atbildus jūs jautājumu būtu statistiski iegūstam. Jā, ļoti interesanti. Paldies. Un es skatos, ka arī čata daļā ir parādījies viens komentārs, ka kādam cilvēkam kā muzeja apmeklētāji nav nekad jautājuši par vecumu. Tātad noteikti ir sagatījies. Protams, pētījuma rezultāti ir pētījuma rezultāti. Es domāju, ka šeit ir jautājums varētu būt par to, tie dati, ko es rādīju, mēs aptaujām nevis muzejos, mēs aptaujām Latvijas iedzīvotājus. Un tur mēs vaicājām, gan, vai jūs esat gājuši uz muzeju, vai jūs esat uz kino, uz koncertiem un tā tālāk. Un tur mums ir vecums, dzimums, viskaut kas aptuveni 20 rādītāji. Šeit arī es ne visus iekļauju.
Savukārt tās aptaujas, ko īsteno paši muzeji, tas ir ārpus mums. tur mēs ļoti reti esam piedalījušies. Liels paldies, Ginta. Es domāju, ka varbūt diskusijas vēl sāksies pēc visiem referentiem, tā kā šī ir viela pārdomām un noteikti interesanti, bet tagad es došu vārdu Madonas novada bibliotēkas uzziņu lasītavas galvenai bibliotekārai Sarmītei Radiņai, kura mums stāstīs par bibliotēku un novadpētniecību, kas ir samērā tuva tēma arī pašiem muzejniekiem, kurai atmiņu institūtē. Lūdzu, Sarmīt. Sveiki visiem! Un man prieks tikties tādā saskarnes nozaru pasākumā, kaut gan mans stāsts vairāk būs par pieredzi, ne par pētniecību. Un šajā sakarā es ļoti, ļoti domāju, kā es varētu iesākt mūsu stāstu un kā tas varētu būt kopīgs, un tad man ienāca prātā, ka mēs varētu būt tādas kā bites, kas vāc nektāru daudz un dažādās šūnās. Un tādēļ arī manā prezentācijā ik pa laikam būs šis mazais piesitiens par šūnām. Nu jā, novadpētniecība. Protams, tas ir mūsu viens no darba virzieniem bibliotēkās. Un mēs neesam tāda vientuļa saliņa, bet mēs visu laiku cenšamies saglabāt vākt datus, apkopot par visu mūsu novadu un neskatoties ne uz kādām novadu reformām, turpinam to darīt par Cesvaini, Madonu, Lubānu, Varakļāniem, Ērgļiem. Un esam kaut kur pa vidu starp pasauli sevi un pasauli apkārt un ar to mūžīgo vēlmi padarīt neapzināto par apzinātu. Un kas tad ap mums spieto, ja mēs esam kopā bibliotēka un muzejs, visapkārt mums ir atmiņas, šodiena, idejas, laiks, cilvēki, pagātne, norises, domas, vērtības, krājums, kultūra, vide, mirkļu fiksācija un metodes. Un tad ir tā, ka mums vienkārši ir jāpamana, jo aiz katra zāles cera un aiz katra bites spārna ir milzums puspieejamas vai nepieejamas informācijas. Un reizēm mēs par šo to pietiekami ieinteresējamies, un tad mēģinam to izprast. Un tad mūsu kultūras produkts, jeb mūsu kultūras darbiņš katru reizi jau būs kā tāda apzināta jaunrate. Un radot šo kultūras produktu, jeb tādu kā medus burciņu, ko piedāvāt saviem apmeklētājiem, ko tad mēs varam savā šūnās piedāvāt? Tās ir gan novadnieku grāmatas, gan tikšanās ar novadniekiem, gan novadnieku datu bāzes, digitālas izstādes, nu jau arī digitalizēti materiāli, novadnieku kalendāri. Tās ir, protams, novadpētniecības materiālu mapes, kas tiek saglabātas un joprojām papildinātas. Tie ir rokraksti, tās ir izstādes un foto, CD materiālu, nu jau arī video ieraksti. Mūsu krājumam ir tāds zaļš akcents. Es domāju, ka tā ir cerību krāsa un tas noderēs, cerams, arī tām nākamajām digitālajām paaudzēm. Tāpēc gan uz grāmatām, gan uz mūsu krājuma dominē novadpētniecības sakarā šī zaļā krāsa vai zaļa uzlīmīte. Un mazliet no statistikas varbūt, ka joprojām novadpētniecības kartotēkā, kas bija spēkā no 56. līdz 2009. gada jūlijam, ir saglabājušās kartītes, bet no 2002. gada ir pieejama novadpētniecības datu bāze par Madonas un Varakļānu novadiem, un tur uz pagājušā gada statistikas datiem 34 tūkstoši, gandrīz 38 tūkstoši ierakstu. Ieraksti tiek arī eksportēti uz Nacionālās bibliogrāfijas analītikas datubāzi un pieejami Nacionālās bibliotēkas kopu katalogā. Tad tiek veidoti novadnieku kalendāri, kas pieejami mūsu mājaslapā novadpētniecības sadaļā. Tad tiek veidota novadnieku datubāze,
Un jau pieminētās mapes, patreiz 361, tad tapušas digitālās izstādes, nu jau ap 20, un arī novitāte pēdējos divus gadus, saistībā varbūt arī ar pandēmiju, mēs vairāk strādājam pie tā, kā parādīt savus materiālus digitāli un video ieraksti rullīši. Tāda lieta, kas man pašai ļoti patīk, tas ir novada autora rokrakstu krājums. Tā bija pieredze Lietuvā, viņi ar to lepojās. Es domāju, kāpēc gan ne, arī mēs savā bibliotēkā varam ar to palepoties. Tāpat novadnieku autogrāfu grāmatas. Nu jā, un tad tāda pirmā uzdrīkstēšanās, lai popularizētu savus autorus novadniekus, iznāca dzejas grāmatas savējie, kurā mēs bijām kopā 25 autori, un tas bija tāds gandarījums, prieks, tā bija sadraudzēšanās, tā bija grāmatas popularizēšana, tā bija neparasta pieredze, ka domes sēdi var līdzekļus atvēlēt grāmatas izdošanai, un daudz un dažādas pēc tam iespējas tikties gan ar autoriem viņu darba vietās, gan atvērt grāmatu Rīgā rakstniek Raiņu un Aspāzijas muzejā. Nu jā, un ja reiz vienreiz tais uzdrīkstējies, tad tā uzdrīkstēšanās un lepošanās auga augumā, un tā pamazām radās ideja, ka vajadzētu tapt grāmatai pieskārieni Madonas pusei. Un, protams, tās ir iestrādes, kamēr grāmata top. Tas bija gan fotokonkurss mana mīļākā vieta Madonā, gan tāda ideja labo vārdu pasts Madonai, kur es griezos pie Latviešu avīzēm ārzemēs, lai viņi publicē mūsu vēstuli, ka mēs gaidām labos vārdus Madonai, un viņi ļoti vēlīgi atsaucās un arī publicēja šo mūsu vēstuli, un tad sāka ceļot pie mums labie vārdi Madonai. Pārskatījām arī savu atsaugsņu grāmatu bibliotēkā, arī tur bija daudz vērtīgu un skaistu vārdu pilsētai. Tad bērniem zīmēm konkurss mana Madona, tad literāro darbu konkurss mana pilsēta vakar šodien rīt. Un kā noslēgums pasākums pilsētas svētkos Madona pasaulē, pasaule Madonā, kur gan tika apbalvoti uzvarētāji, gan veiksmīgi darbošanās kopā darbnīcās, gan arī atvērta grāmata, gan sveikti mūsu lasītāji pilsētas vienaudži šajā gadījumā visādas lācis. Un tad sākām tādu pieredzi ar digitālām izstādēm, un pirmā tāda tapa Madonas vārds Madonas novada bibliotēkas krājumā pieejamo izdevumu nosaukumos. Digitālās izstādes prezentējām bibliotēkas foajē monitorā, kur cilvēki labprāt apstājās un kādu mirkli uzkavējās, lai paskatītos. Nākamā šāda izstāde bija Oļģertas Kujas fotogrāfijas Mana Dona Madona un arī Ainas Kara Vaičukas fotogrāfijas par Madonu. Nu un tad trešā grāmata, tagad ļoti jauks izdevums Andra Eglīša svētkiem, Ticībai un gaismai, kur, paldies jāsaka, sastādītājai mūsu kolēģei Daigai Puķītei, iznāca grāmata nu pat Ticībai un gaismai, kurā akopotas komponētā dzējā. Nu jā, ar grāmatām lepojas arī mūsu pagastu bibliotēkas. Ja mēs kopā esam 33 bibliotēkas, tad ļoti bieži gan kultūras pasākumos, gan grāmatu izdošanā, gan stāstu pierakstīšanā visur figurē bibliotekāri. Un te tikai tāda maza daļiņa Liezeri Lubāna Sāviena, kur ir iesaistījušies mūsu kolēģi. Un man tādus mazus akcentiņus gribējās, protams, darba ļoti daudz, varbūt darbiņi atkārtojas, bet tāda pieminēšanas vērta ir, piemēram, Praulienas bibliotēka, kura regulāri tagad veido nopietnas, izpētītas, skaistas, vizuāli baudāmas, ceļojošas izstādes, un te, piemēram, Rudolfs Baltaisvilks, aktieris, režisors, skatos mākslas pedagogs, vai arī Arta Kumsāra dzīve un radošā darbība, vai jāpiemina Praulienā safilmētais video stāsts Praulienas pagasta dzimtu saknes Latvijā, dzimtu stāsti vairākās daļās par ļoti daudz dzimtām, vai arī Kraukļu bibliotēkā veidotās izstādes Ērikam Lācim, Elvīrai Baldiņai, pat filmai Dāvana vientuļais sievietei. Nu jā, slēdi ļoti bagātīgi, bet pieminēšanas vērts ir ļoti
darbiņš gan Bērzonas, gan Dzelzavas, gan Mētrienas bibliotēkās, tie darbiņi atšķirās. Ir, piemēram, Liezērē vietvārdu talka, Liezērē un novadnieku galerija, vai Varakļāna regulāri sadarbojas ar portālu news.lv un saņem e-pastā regulāri rakstus, kur minēts Varakļānu vārds. Tie tiek izdrukāti, apkopoti un atkal veidojas notpētniecības krājums. Vai jāpiemin Barkava seno mājas vietu un vārdu apzināšana, materiāli izstādē Barkava malas vēstījumi, vai vēla braucieni apkārt Barkavai ezeri pagastā, izzini un pieraksti Barkavu, vai Kalsnavas bibliotēka ar idejām par Alunāna parku un ekskursiju maršrutiem. Vēl tāda aktivitāte novada bibliotēkām ir, ka tās ir stāstu bibliotēkas, un te jāmin Lazdūnas bibliotēka ar saviem mližas stāstiem, godu, mīlestības stāstiem, ceļojumu, teātra, atsevišķu profesiju stāstiem, iesaistot arī kolēģis no tuvākajām bibliotēkām. Un tie ir sarunu vakari, kas apauga ar savāktiem materiāliem, kas pēc tam uzkrājas bibliotēkām. Kalsnavas bibliotēkā cilvēku stāsti, atmiņu stāsti, vai arī Sarkaņu bibliotēkā ar savu amatu skolas rokdarbu stāstiem realitātē un vēsturei, vai arī Āra Lasītava Randas Līces vārdu un ziedu stāstu, vai arī video filma par Randu Līci. Nu jā, un tad viena bibliotēka, tā ir Kraukļu bibliotēka, mums ir kļuvusi arī par turisma informācijas centrā apzinātu un iekļautu apskates objektu sarakstā, izveidot atklātnīte, kur ekskursanti var paņemt līdz, un tas ir stāsts, nu jau var teikt, par bibliotēku muzeju. Mūsu pašu aktivitātes teātri skrienot cauri, man ļoti iepatikās 21. Gadā atkal uz pilsētas svētkiem, mēs uzrunājām cilvēkus, kādi jums mājās ir priekšmeti, fotogrāfijas, priekšmeti šoreiz, un piemiņas lietas ar Madonas simboliku, vārdu Madona, un mēs saņēmām vairāk kā 100 fotogrāfijas. Un tad uz pilsētas svēkiem tika izveidot ārā tādu izstādi uz planšetēm, kur cilvēki meklēja, kuri tad ir viņu iesūtītie. Un ļoti, ļoti daudz izrādās ir šo priekšmetu ar uzrakstiņu Madona. Tad tika mūsu mājaslapā veidota tāda aktivitāte vārdu vārti vērti Madonai, kur varēja ierakstīt savu vēlējumu pilsētai svētkos. Kolēģiem ļoti aizrāva darbs ar periodika.lv materiāliem un tika pētītas mūsu adreses, mūsu vietas, kur ir atradusies bibliotēka. Un, protams, tas vainagojās ar video materiālu filmēšanu, jo tie stāsti bija tik interesanti, ka mēs lūdzām savus lasītājus ierunāt fragmentiņus un pabijām visās bibliotēkas adresēs un pēc tam izveidojās šī virtuālā izstāde, kuru var apskatīt bibliotēkas YouTube vai mūsu mājaslapā un atvērt visas šīs adreses un tur paviesoties. Tanī pat laikā bija arī logos tāda vizuāla izstāde informatīva, kur tad bibliotēka ir atradusies laika posmā no 23. Līdz 21. Gadam. Ja jau tika sākts rakt, tad, protams, tas apauga ar lielu interesi un turpinot meklēt, iecer izveidot tādu video ierakstu Latvijas valsts prezidentu vizītes Madonā. Tā arī tika realizēta, arī pieejama internetā. Cilvēkus ļoti uzrunāja tādu orientēšanās spēli kā rakstnieku ielas Madonā. Mums Madonā ir 7 ielas ar rakstnieku vārdiem, viena gan ir pārtapusi laika gaitā no Pumpuru ielas, no Pumpura ielas par Pumpuru ielu, bet pārējās ir saglabājušās. Un cilvēkiem ļoti patika uzdevumi un fotografēšanās, jo katrā atrastajā uzdevumu vietā vajadzēja nofotografēties un iesūtīt bildes e-pastā uz bibliotēku. Un šogad tika realizēta jau otrā kārta, jo atkal tas bija ļoti interesanti. Nu jā, tad ir izveidots arī šogad tāds video ieskats, 5 epizodes par pilsētas izaugsmi no 30. Gadu periodikas kopā ar šodienas vizuālo materiālu. Atkal ierunātas, atkal safilmētas un
Vēl tāda, tāds piedāvājums, kas bija tieši iz madoniešu dzīves, atradām atkal rakstus, kur atspoguļots, kā svinēt, tika svētki 20. gadsimta 30. gados. Un tāpat tāds vizuāls materiāls gan mājaslapai, gan svētkos pilsētas pagalmā, kā uz afišu staba, ko rakstīja par madoniešu svētku svinēšanu agrāk. Tad jāpiemin tādi pašvaldības atbalstīti projekti izglītības programmu projektu konkursā, kā sarunas par dzimtas vēstures pētniecību. Tās bija 2 gadu nodarbības, 12 stundu apmācību cikls, tikšanās ar pētniekiem, ar braku vadītāju Zintu Saulīti, ar laikraksta Brīvā Daugava galveno redaktoru Jāni Apīni, un tas bija ieskats, cilvēkiem, kuriem ļoti interesē dzimtu pētniecība, savas saknes un tika stāstīts par pieejamiem resursiem un par pieredzi. Un arī 21. Gadā atkal tur tikšanās bija ar Birutu Eglīti un Egīlu Tursu ciltskoki.lv veidotāju. Un šajā reizē bija iespēja arī runāt brīvajā mikrofonā, kā pašiem interesantiem veicas ar savas dzimtas vēstures pētniecību. Otrs atbalstīts projektu konkursa projektiņš bija sarunu vakari, un te ir tapuši 4 ļoti jauki ieraksti ar mūsu novadniekiem autoriem, ar Arturu Vašļu, ar Anitu Skrabi, ar Aivaru Aiviekstu un Uldi Ausekli. Tā bija pieredze, kā to izdarīt, tā bija pieredze uzrunāt jauniešus, lai sagatavo jautājumus autoriem. Tā bija pieredze arī attālināti pat ierakstīt sarunas caur 2 telefoniem, jo Covid laiks uzlika savus ierobežojumus, bet rezultāts, es domāju, ir ļoti interesants. Un šogad tapus izstāde, virtuālā izstāde laikrakstu vēsture Madonā un tuvākajā apkārtnē, jo mēs esam ceļā uz latviešu grāmatai 500. Tā, vēl viens projektiņš, tas gan bija saistībā ar Eiropas Savienības informācijas punktiem, un, bet tā atkal ir mūsu novada vietas mājas uzņēmēji pieredze. Paviesojāmies zemnieku saimniecībā Jāņkalni, Mailīšu fabrikā un Brakos, un atkal ir tapuši ieraksti. Nu jā, neaizmirstam savu vēsturi, jo mums pašiem nākamajā gadā būs 100, Un tādēļ regulāri šogad iepazīstinam savā Facebook kontā ar mūsu bibliotēkas vēstures tādiem nozīmīgākajiem notikumiem. Katra gada publikācijas, kur ir vēstīts par mūsu bibliotēku, arī tiek iesietas un apkopotas. Ļoti gribas pieminēt šī gada aktivitāti, varbūt tā ir tāda interesanta pieredze, jo mēs izgodājām savu autori novadnieci Ilzi Indrāni un bibliotēkas Facebook portālā katru dienu, viņas jubilejas mēnesī no 1. Līdz 23. Datumam publicējām vienu citātu. Un tas cilvēkiem ļoti patika, viņi gaidīja nākamo dienu, viņiem iepatikās, viņi dalījās, viņi lika savus tīkšķīšus un mēs saņēmām arī pozitīvu vērtējumu, piemēram, vēstulītī. Paldies par Ilzes Indrānas citātiem bibliotēkas Facebook lapā. Jūs esat lieliska kultūra vieta Madonā. Un, protams, arī aktivitātes bērniem, jauniešiem, pieaugušiem, daudz un dažādas, gan apdzīvojot Lazdu Laipu, gan stāstot bērniem, gan nu jā, tāpat arī Uldim Ausaklim dzejas dienās iesaistot pa deputātus lasīt dzeju un sākot savu Zoomu no rīta 5 minūtītes atvēlēt dzejai vai vidusskolēniem veidot performances. Un arī šo dienu var salikt, piemēram, no autora viena dzejoļa pirmo pantu rindiņām un iznāk aktivitātes veselai dienai un visām paaudzēm. Nu jā, un bibliotekārs, protams, ir universāls. Viņš noformēs autobusu, viņš sagatavos dzejoļus, ko izvēlēties, viņš piedāvās grāmatas, ko lasīt autobusā, viņš paņems līdzi palielināmās brilles, lai cilvēki var iesaistīties un lasīt. Tā kā man prieks par to, ka cilvēki ir atsaucīgi un iesaistās tajā visā. Nu jā, digitālās izstādes es pieminēju. Pierunājām arī autorus pirmoreiz iesaistīties Zoom, Kandu Līci pagājušajā gadā, Zigmundu.
Tikšanās izstādes. Izstādes, lai izgodātu savus māksliniekus, rokdarbniekus, kolekcionārus. Šogad īpaši skaists piedāvājums un visdažādākais, gan no kolekcijām, gan grāmatu mākslas, gan dekoriem, paklājiem, gleznām. Ļoti talentīgi un bagāti ir šie cilvēki, kas ir mums apkārt. Un arī mēs viņus varam iesaistīt pat tīri izstāžu veidošanā, kā vasarā pirms jāņiem no saviem dārziem tiks sanesti brīnišķīgi puķu pušķi, lai smaržo un rada svētku sajūtu, vai arī piparmētru kolekcija. Nu tā, kas tad būs mūsu mērķa auditorija, ka katra novinieka grāmata ir dubultā vērta, kā tāda vēsma, kas meklē turpinājumu, meklē. Un arī cilvēki, kas meklē iestādes individuāli grāmatu izdošanai, saviem zinātniskiem darbiem un vērtības ilgtspēja būs atkarīga no tā, kā mēs tās saprotam, kā mēs tās apgūstam, kā organizējam sistēmās un kā piedāvājam. Un es saprotu, ka es mazliet aizkavēju, bet iepriekšējais runātājs arī drusciņ vēlāk sāka. Man gribētos šo nozares jūtīgumu atzīmēt, jeb problēmas, cik lielā mērā tas ir muzeja darbs un cik bibliotēkas darbs. Tas ir nebeidzamais stāsts, jo katrs mirst. Pārto par vēsturi, tad to mēs nevaram veikt lasītāju apkalpošanas laikā. Tur ir nepieciešams sava darba entuziasts, savas vietas, sava laika un saskarsmes entuziasts. Un, protams, tā vienmēr būs objektīva vai subjektīva materiāla atlase. Un kā tā ticamība arī stāstītājiem un arī uzklausītājiem, vēl informācijas nesēju strauja attīstība, jo ir lietas, ko vairs nevaram atvērt, vienkārši nav vairs tāda resursa, kur to ielikt un apskatīt. Un kas tad ir būtiskāk, digitāla atmiņa vai papīra atmiņa? Un, protams, ja kaut kas ir digitāls, tam ir jābūt vairākos eksemplāros. Nākamais projekts ir platforma Digitālā bibliotēka, kur tad visas bibliotēkas varēs rosīties. Tas ir tāds jauns piedāvājums. Kolēģi mums arī mācās, lai to varētu turpināt. Un pagaidām šīs 20 jau pieminētās izstādes, kuras tikai jāapzina. Tik mirkļu savā mūžā varam apturēt fotogrāfus ļoti daudz. Tie ir viņa vai laika mirkļi, mūžībai visuma putekļi, bet cilvēkam viss viņa mūžs. Te jūs redzat Oģerta Skujas mūžu materiālu, kas ir jāapzina, kas ir jāapkopo, kas ir jāatrāda. Arī iepriekšējā Natālijas prezentācijā bija, ka nav dziesmu svētku bilžu no 80. Gadiem. Te ir visas iespējas, tas ir milzu krājums. Kam to apzināt bibliotēkai muzejam, kā to izdarīt, tas viss ir nākotnes darbiņš. Jo pagaidām ir tikai šāda digitāla izstāde par barikāžu laiku apkopota mūsu krājumā. Un nobeigumā man gribās tādu mazu jociņu, lai jums jautrāk, kā tad ir ar to virtuālo pasauli. Anna Egliene raksta Mārai Zālītei, kā tu broņai Mārtužavai saprotamiem vārdiem paskaidrotu, ko nozīmē vārds virtuāls? Māra Zālīte Annai Eglienai atpakaļ, nu tāds, kas tikko bija virtuvē, bet nu jau tāls. Anna Egliene atpakaļ Mārai Zālītei, nu izcili un dzejiski. Es savulaik teicu, lai nostājas pie spoguļa. Tā, kas tur stāv, ir īsta, bet tā, kuru redzi spogulī, ir virtuāla. Nu tā. Kad tā iedomājos, ka gadu varētu salīdzināt ar meduskāri lielajā mūžības stropā, tad nedēļa tāda šūniņa vien šajā kārē ir. Bet kā vienmēr, dažādu notikumu pilna gan arī mums šodien. Paldies par uzmanību! Liels paldies, Sarmīte! Es biju sagatavojis jautājumus, bet tu tik veiksmīgi iepini šo manu jautājumu, dažādos jautājumus savā prezentācijā, ka man tāpēc nav ko uzdot, un vēl noslēdzot ar tādu lielisku joku par virtuālo un tālo. Tā kā es domāju, ka pēc tas, kad mēs būsim noklausījušas visus referentus, mēs varēsim vēl pārunāt, jo, manuprāt, ir ļoti daudz kopīgā, ko vispār atmiņu institūcijas dara un ar kādiem līdzekļiem to daram un kas ir tie mūsu atskaites kopīgie punkti, kas ir tie mūsu atšķirīgie punkti, tā kā ir ļoti vērtīgi to visu salikt kopā, tā kā vai ir kādi jautājumi? Skatījos kāds.
Ja jautājumi nav, tad mēs atstāsim šo sadaļu pēc mūsu pēdējās referentes prezentācijas un referāta. Un zinātniskos lasījumus mums noslēgs vēstures maģistre Madonas notpētniecības un mākslas muzeja vadošā pētniece Ilze Gaujāna, kura tad runās tieši par to, kā mēs sākām to mūsu zinātnisko lasījumu stāstu par nesenās vēstures pētniecību, pieredzi un secinājumiem. Lūdzu, Ilze. Labdien visiem, vai var dzirdēt? Ļoti labi. Jā, runā par to, kā mēs sākām, tad sākums nebija nemaz tik vienkārši, jo aicināju diezgan, uzrunāju diezgan daudzus un saņēmu vairākas atbildes no tādiem runātājiem, kas parasti mums atbild, ka nav īsti gatavi par šo tēmu runāt. Tas jau vien apliecina to, ka tēma ir tāda nu, sarežģīta, varbūt mazāk apzināta, bet esmu ļoti priecīga par to, ka tie, kas atsaucās, piedalījās, runāja, un mēs kopīgi varam izvirzīt kādas problēmas, apspriest kopīgas iespējas vai tālākās darbības iespējamību. Tātad, man tāds pārdomu kopsavilkums no savas pieredzes vairāk. Kāpēc ir svarīgi runāt par nesenās vēstures pētniecību un tās problēmām? Tāpēc, ka mums ir jādomā par to, kā un ko saglabāt. Ir tātad divas šīs te pamatproblēmas, kas ir svarīgas muzejam. Kas ir muzejs? Muzejs pēc muzeja likuma ir institūcija, tāda maz citātiņš no likuma tieši, kura iegūst, uzkrāj, saglabā, pēta, popularizē un eksponē materiālu un nemateriālu cilvēces mantojumu un vidi, lai sekmētu pētniecību un sabiedrības izglītošanu. Un otrs variants, kas tad īsti ir muzejs, ir mans formulējums šīs tēmas sakarā. Muzejs ir krātuve, kas ar visdažādākajiem līdzekļiem, priekšmetiem, dokumentiem, fotogrāfiem, audio, video un citiem, un visaptverošāk atspoguļotu pagājušo laiku. Lai tā būtu tam, ko vācam, jābūt daudzpusīgam, lai raksturojošam materiālam, un nav viegli izvērtēt, kas būtu jāglabā, īpaši, ja runa ir par vissenāko laiku. Nē, atvainojos nesenu laiku. Tātad, katrai tautai tiek veidots visiem zināms un saprotams komplekts, idejas, notikumi, personāži, jēdzieni, kas te ir nozīmīgi, un tā veidojas nācijas vēstures apziņa, kas ļauj sevi identificēt ar šo kopumu. Bet šo apziņu veido vara. Tā kalpo šīs pašas varas mērķiem, un tā ir bijis, kā zināms, jebkuros laikos. Piemēram, tādi jēdzieni kā okupācija un atbrīvošana, nu, vismaz pēdējo 70-80 gadu laikā ir lietot attiecībā uz dažādām situācijām pretēji daudzkārtīgi. Tradicionāli, ja runā par vēsturi, tad vairums no ikdienas, no cilvēkiem, kas nav saistīti ar vēsturi ikdienā, sapratīs zem šī politisko vēsturi. Un, lai kā arī tas nebūtu, mums profesionāļiem, tomēr mēs viņu pētam visvairāk. Vai vēsture var būt brīva no politikas? Jo ir lielāka laika distance, jo šķiet iespējams objektīvāk raudzīties uz notikušo, bet tas pilnībā nav iespējams, jo īpaši attiecībā uz dokumentārajām liecībām. Tās top situācijā, kas nav ārpus politikas. Nu, kā zināms, mēs šodien daudz runājām par arhīvu materiāliem, ja mēs skatāmies arhīvu materiālus, tad šo politisko pieskaņu oficiālajos dokumentos mēs jutīsim ļoti bieži, ļoti daudz un īpaši padomu laika liecībās. Mūsdienās pārsvarā par būtiskiem notikumiem mēs uzzinām no masu mēdījiem un par tiem vēst politiķi. Masu mēdījiem, kā zināms, ir ārkārtīgi liela nozīme priekšstata par kādu parādību veidošanā no tā, kā atspoguļos
sākot no vizuālā tēla, var dažādi nofotografēt vai nofilmēt, līdz pat vēstījumam, kuru var saīsināt, komentēt, izņemt kādu fragmentu no konteksta. Savukārt politiķu un amatpersonu, kas ir autoritātes sabiedrības acīs, vēstījumus cilvēki uztver kā patiesību, bet tie dažkārt ir ļoti pretrunīgi. Visā šajā informācijas gūzmā cilvēkam ir vajadzīga kaut kāda orientieri. Un šis te viens no veidiem, kur cilvēks gūst informāciju, kā vērtēt kādus notikumus vai izprast, šis avots varētu būt vēsturnieks, bet te ir jau vēl citas problēmas. Visos laikos ir bijušas arī tēmas, par kurām nerunā. Viens neatbilst tā brīža varas ideoloģijai, cits kādā citā veidā ir nērtas. Tādējādi par tām trūkst informācijas un laika gaitā viņas tiek noklusētas, cilvēki par viņām aizmirst, vairs nav kas atcerās un viņas izzūd vispār pilnībā. Tā mēs kādreiz nerunājām par deportācijām vai nacionālajiem partizāniem. Nu, šīs tēmas nav izzudušas, ir pietiekami daudz liecību, bet ja runā piemēram par nacionālajiem partizāniem, tad ja dokumenti ir vai kādas rakstiskās liecības, tad atmiņu, kam pajautāt, vairs nebūs šobrīd. Tā. Un tā tad vēl viena tēma, ar ko pēdējā laikā ir daudz jāsaskarās un kas arī ir radījuši daudz dažādas pārdomas. Šī brīža aktualitāte padomu režīmu slavinoši pieminekļi un karavīru kapi. Pēc otrā pasaules kara sarkanās armijas varoņu darbu slavināšanai uzceltas nemaz un piemiņas vietas, kā arī ir uzturēti apbedījumi. Interesējoties par šīm te lietām Madonas pusē, izrādījās, ka piemiņas vietām vai apbedījumu vietām laika gaitā ir mainījies tas, kāpēc viņas ir izveidotas. Tas pamat notikums, kuri kādi cilvēki gājuši bojā, izrādījās ir pavisam savādāks. Ideoloģijas ietekmē viņš ir bijis traktēts nedaudz citādāk. Un līdz patiesībai nokļūt nereti, ja īstenībā man tas arī izdevās, par ko es nevienmēr esmu pārliecināta, nebija nemaz tik viegli nonākt līdz patiesībai, jo nu, tāda nevisai pozitīva vai pareiza informācija tika noklusēta un tas tika pasniegts pavisam savādāk. Šobrīd situācija ir mainījusies. Padomju armijas karavīru kapu vietas un īpaši tādas piemiņas vietas, kas nav ar kapiem saistītas, ir nu nevar teikt, ka galīgi aizmirstas, jā, bet nu pa lielākai daļai, jā, līdzīgi. Un bet mēs sākam interesēties par leģionāriem, ir bijusi arī interese par nacistiskās armijas karavīru apbedījumiem. Ar tiem, tā kā viņi pēc otrā pasaules kara tika metodiski aizmirsti, bieži vien iznīcināti, tad ar tiem ir vēl daudz, daudz bēdīgāk, jo mēs tās vietas vairs nezinām un nav kam pajautāt un ir ārkārtīgi grūti viņus atrast un lai kaut kādā veidā iezīmēt un būt informācija par to. Nu, tās ir tās šī brīža aktualitātes. Līdzīgi notiek arī ar personībām, par kuru darbību šobrīd vairs neatbilstu oficiālajai ideoloģijai, un viņi tiek nodoti aizmirstībai, bet iespējams, ja mēs pārskatītu viņu darbību, devumu, atrastos kādas vēl nezināmas šķautnes, kas var izrādīties gan interesantas un nozīmīgas. Diemžēl vēsturiskās atmiņas tiek izmantotas arī konfliktu uzturēšanai un vēsture kļūst par politikas ieroci, kas noved nereti arī pie sabiedrības šķelšanās. Nu, un te ir viens ļoti vienkāršs piemērs, ar kuru mēs ikdienā saskaramies bieži un bieži vien nepadomājam, kā mēs runājam jēdziens padomju,
bieži vien tiek aizstāts ar jēdzienu krievi. Viss tiešākais veids, kā veicināt sabiedrības šķelšanos. Tālāk par vēsturnieka ētiku man tā gribētu sacīt. Arī daži pēdējo notikumu saistībā ar Madonu radušies jā, šo saistību. Lai cilvēks, kas nav vēsturnieks, spētu orientēties notiekošajā, viņam ir nepieciešams skaidrojums. Šāds process izvērtējums tiek sagaidīts no vēsturnieka, bet vai vēsturnieks drīkstētu izteikt vērtējumu. Vispirms vēsturnieks, lai kā arī censtos, ir savu laika produkts ar savu pieredzi. Un, kā jau iepriekš minēju, arī visi avoti nav brīvi no vēsturiskās ideoloģijas, bieži vien viņi ir ar slēptiem vēstījumiem. Vēsturniekam to visu vajadzētu prast nolasīt un atsijāt patiesos faktus. Otrkārt, vai ir iespējams aptvert visus avotus vienam cilvēkam? Turklāt tie bieži vien visi nav pieejami, īpaši, ja mēs runājam par kaut kādām jautājumiem, kas saistīti ar militārajām lietām, jā, tad ārzemju vairāk domājams Krievijas arhīvi un tam līdzīgas lietas mums vēl joprojām nav pieejams. Vai vēsturnieks drīkstētu vērtēt procesu? Domāju, kad varētu vērtēt no procesa nozīmīguma viedokļa, kādas, cik nozīmīgas izmaiņas tas ir izraisījis. To gan pateikt ir viegli, bet izdarīt nemaz nav tik viegli. Un ir pietiekami daudz piemēru, kad laika biedri savu laika notikumus ir vai nu pārvērtējuši, vai nepietiekami novērtējuši. Bet muzejam savukārt ir visā tajā jāprot atrast to, kas raksturos laiku. Un procesus. Vēl kāds vērojums. Mūsdienās ir vēsturnieki. Zinātnieki dažkārt nepievērš pietiekamu uzmanību savai valodai. Ļoti daudz tiek lietoti žargonismi, kas, protams, padara stāstījumu daudz atraktīvāku, krāsaināku, bet ir latviešu valodā apzīmējumi, kas šos jēdzienus izsaka un būtu zinātniskajā valodā lietojami. Nu, te man gribētos minēt tādus kā istribiķeļi, gulags, čeka. Un beigās šīm pārdomām par vēsturnieku ētiku ir šis te pasvītrotais teikums, kuru, man liekas, vajadzētu nolikt visiem mums priekšā. Un tad, kad mēs kādus apgalvojumus publiski izsakam vai rakstam, tad pārlasīt, ka vēsturnieks ir atbildīgs par sniegtajām zināšanām un ko šīs zināšanas, kādas sekas varētu nest. Pētniecības objekts, nesenās vēstures pētniecības objekts, protams, varētu būt viss tas, kas kaut kādā laika periodā raksturo cilvēka dzīvi. Mūsu kā novadpētniecības muzeja interešu lokā ir mūsu novads, protams, saistībā ar lielāku mērogu procesiem. Mūsdienu cilvēku dzīve ir mainījusies, parādījušies jauni objekti, un mums jādomā par to, ar kādiem līdzekļiem un metodēm parādīsim to. Mainījies arī priekšstats par to, kas ir pieļaujams un kas nē. Vairs it kā nav aizliegumu. Pieļaujams ir dažādas skatījums, bet vēl joprojām, kā jau minēja, nav pieejami visi dokumenti, kas varētu atklāt dažādas nianses par pētāmajiem procesiem, savukārt pētāmā objekta nozīmību, lomu procesā iespējams izprast uz to lūkojoties no tā laika skatu punkta, ņemot vērā attiecīgā laika stereotipus, ieradumus un tam līdzīgi. Nu,
Mana prezentācija ir gaužām trūcīga ar attēliem, ja šie divi pievienotie attēliņi ir tieši par šo tēmu. Ja mēs izstādē, piemēram, muzejā izliksim šos te divus priekšmetus, tad cik no jaunākās paaudzes cilvēkiem līdz galam šo tekstu sapratīs, ko vēsta šie priekšmeti bez paskaidrojuma. Mēs, kas jau vairs neesam tik jauni, protams, tos nolasīsim, mums nav vajadzīgs paskaidrojums, bet jaunākiem cilvēkiem tātad Liepājas vai Indijas kafijas, konfekšu kārbas vai ārzemju ražojumi vai melnie gumijas zābaki bez paskaidrojuma diez vai būs izprotami. Un vēl līdz ar to ir arī problēma, ka mēs šīs laika liecības vēl joprojām ikdienā nenovērtējam pietiekami kā vērtīgas liecības, kas stāsta par mūsu dzīvi tajā laikā. Problēma mūsu dienu dzīvē ir raksturīgā noteikšana. No pieredzes iziet, ka nepietiekam uzmanību tātad pievēršam laukiem, atšķirībai starp laukiem un lielākām pilsētām. Ar šo problēmu aptvēru īstenībā tad, kad mēs Ieva atcerēsies taisījām 100 gadus izstādi, tāpēc vēl koncepciju, ko likt atspoguļojot kādu tēmu. Un tad mēs šeit Madonā sapratām, ka ir dažāds skatījums rīdziniekiem un mums, kas ir kuram laikam ļoti izteikti raksturīgs. Tātad lielām pilsētām un vispār pilsētai ir cits raksturīgais un lauki tomēr ir vēl viena vide, pa kuru jārunā pavisam savādāk. Arī, teiksim, tādā griezumā, kā piemēram, ja paskatītos Latvijas laukos, kā ikdienas dzīve atšķīrās, nu, teiksim, 70., 80., 90. Gadi, gan jau, ka šodien arī vēl, Lietuvas, Baltkrievijas, Igaunijas un Krievijas pierobežā. Kas ir raksturīgi, kas raksturo sadzīvi šajās vietās. Un tie būs pilnīgi dažādi priekšmeti. Un tā tad vēl viena problēma, kas ir raksturīga jaunākiem laikiem vai nesenajiem vēsturē, ir, ka ir vērojams dokumentu trūkums. Jau no 1980. Gadu pašām beigām līdz trešās atmodas sākumam, kad ļoti strauji mainījās dažādi notikumi. Dažādu iemeslu dēļ ne visi dokumenti nonāca arhīvos vai pie mums vai kādās citās atmiņas institūcijās un ir iztrūkumi. Gan tur runājot par partijas dokumentiem, gan saimniecību likvidēšanas dokumentāciju, jaunu veidošanās, tad tur ir diezgan liela iztrūkuma. Jā. Tad par mūsdienu priekšmetu saglabāšanas problēmām. Viena no visbūtiskākajām problēmām ir mūsdienu nenoturīgie materiāli. Un mums trūkst informācijas par to, kāda ir viņa daba, par to Anda jau runāja, cik viņi ilgi glabāsies, kā viņiem palīdzēt glabāties. Tas ir ļoti liels jautājums. Tātad tie paši telefoni, televizori. Un citas ierīces, datori, vai viņi saglabāsies, jo viņi pa lielākai daļai tomēr tiek iznīcināti, vai mēs pagūstam kaut ko paņemt un vai mums vajag to paņemt. Runājot par dokumentiem, kā zināms, papīrs vairs nav īsts papīrs, fotopapīrs pavisam vairs nav papīrs, fotopapīrs, fotofilmiņas vairs neeksistē.
kādos formātos, kādā veidā mēs glabāsim šīs lietas, cik bieži viņas, kāda būs viņu uzturēšana, cik bieži viņas jāpārbauda. Zināms, kad audio, video kasetes mēs dažu labu vairs šobrīd nevaram izmantot, jo viņi fiziski sāk sadalīties. Nu, tur ir daudz ļoti problēmu. Vēl viens jautājums, kas ir būtisks, ir datu aizsardzība. Cik mēs iegūsim informāciju, kādu mēs agrāk par cilvēkiem, par uzņēmumiem varējām iegūt. Tagad ir runa par datu aizsardzību, un ar to aizbildinoties, mums tāda informācija arī cilvēki var nesniegt, un tas ir tikai saprotams. Un no otras puses tas ir tikai saprotams tādēļ, ka cilvēks vai uzņēmums, viņš jau nevar iedomāties, kur tā informācija var arī aizklīst. Pie tā, kāda ir mūsdienu sadzīve šobrīd. Nu, tas laikam man arī viss. Paldies, Būt Ilze. Jautājums. Jā, tu ļoti labi savilki kopā to, kas attiecās uz to problemātiku, ko mēs visi redzam nesenajā vēsturē. Es domāju, ka es uzdošu pirmajai tev to jautājumu, bet pēc tam es aicinātu arī visus pārējos lektorus varbūt padomāt par to, Tu jau minēji par nesenās vēstures definēšanu kā tādu, bet kas, es vēlreiz vienkārši tu pārpusu, lai arī citi kolēģi var atbildēt. Kas tad ir tie atskaites jūsu pētniecības šajā te lauciņā, pēc kā jūs definējat šo neseno vēsturi? Kas ir tā nesenā vēsture pēc jūsu ieskatījuma? Cik tālu viņa aizsniedzas?